Re, viss ēters ir te! Viss, ko Derils zina, nāk no televīzijas un filmām. Viņš nemāk dzīvot reālā pasaulē. Viņš neiederas. Tieši un atklātu darbu. Duncana Macmillana lugu Monsters iestudē režisoru Dmitrijs Petrenko. Izrādē spēlē aktieru ansamblis, kurš kopā jau sevi pārbaudījuši citos iesudējumos. Kārlis Arnolds Avots, Gints Anžāns, Aneta Krasovska un Indra Briķa. Mēģinājumu vēro Ilze Strenga. Te tāds vēlējums angliski ar latviešu burtiem. Aizmugurē arī, bet tās es labāk skaļi tās. Tos vārdus neteikšu. Uzraksti uz Derila sportkurpēm leksikā ir tikpat skarbi un tieši kā jaunieša elka prusah mūzika. Britu dramaturgs Duncans Macmillans lugā Monsters skarbu ielas leksiku arī izmantojis. Patiesā dzīve tīņiem ir pat skarbāk, tikai vai mēs vēlamies to ieraudzīt? Es domāju, ka mums ļoti bieži besi ārā tas, ka viņi ir atšķirīgi. Viņi ļoti bieži tā kā mūs provocē, meklē kaut kādas pārbauda robežas, un mēs dažreiz nesaprotam, ka tas arī notiek viņam aiz bailēm uzticēties. Svapis jūru! Kā mammas bērēs, vai neko, cilvēki baznīcā sēž klusē, vienkārši klusums. Viņi visi vienkārši tajā baznīcā sēž, man gribējās kliet. Saproti? Viņš kaut ko meklē, kaut ko pagriež, viņš koķitē ar nāvi, viņš izpāra daudz sociālās normas, kuras mēs nemaz nevaram, bet tādā veselīgā veidā, ar nepieklājību, nagla, bet tomēr veselīgi. Tā kā varbūt es nevarētu, un man mazliet pat gribētos paņemt no Derila sev to drosmi un mazliet iet tā kā tādam huļigānam un izpārdīt tās normas kā šampiņons reizēm. Derils neapmeklē stundas un izceļas ar destruktīvu uzvedību. Viņš ir kaitinošs, uzdod nepiedienīgs jautājums, un skolotājs kļūst par galveno konfliktu risinātāju. Okay, tu ar mani tagad lecies? Nē, es tev vienkārši jautāju, vai tu runā tā arī ar citiem? Ā, tu tagad ar mani nelecies? Nē, aslēt. Es pats nebiju dzimšanas dienas dāvana skolotājiem, kad es mācījos. Šis ir jāredz, lai zinātu, kā tas notiek. Mēs domājam, ka mums šķiet, kā viņi uzvedās skolā, vai kuram ir kādas tiesības, vai skolotāji slikti izturās pret skolēniem, vai patiesībā skolēnu visatļautība ir mazliet jau pārkāpusi robežu. Tad šis ir labs darbs, kurus to palūkoties no malas. Režisors Dmitrijs Petrenko sapņo. Ja skatītāji zālē ieraudzīs tīņus, kuras slēpjas aiz kapucēm, kaut nedaudz izrādes mērķis būs sasniegts. Izrāda Monsters būs arī skaudra mācības stunda visiem, kuri bērnu saucina. Tā ideja ir viena. Bērns ir jāmīl, lai kāds viņš arī būtu. Un bērns ir jāmīl. Un bērnam tas ir arī jājūt, ka mēs viņu mīlam. Izrāda scenogrāfa ir Marija Ulmani. Kostīmes veidojusi Baiva Litiņa. Gaismu māksliniece Māra Vaļakova. Monstra pirmizrāda 9. oktobrī Dailes teātra Mazajā zālē. Ilze Strenga, Dzintars Sprindis, Latvijas televīzija.